Ja joprojām neesi izpratis, kā darbojas vienotais LV pakalpojums, tad esam sagatavojuši video, kurā parādīts gan kā reģistrēties pakalpojumam, gan kā to izmantot. Lai kļūtu par virtuālā telefona numuru īpašnieku, tev ir jādodas uz vienotais LV mājaslapu un jāspiež uz saites reģistrēties. Izvēlies savu konta tipu. Ja vēl neesi pārliecināts, vai tiešām vēlies izmantot šo pakalpojumu, tad pieejams arī bezmaksas izmēģinājuma konts. Ja jau esi pārliecināts, ka pakalpojums iepriekš tevis, tad liec ķeks pie maksas konta. Ievad prasītos datus, vārdu uz vārdu, derīgu e-pasta adresi. Tā būs nepieciešama, jo saņemsi apstiprinājumu saiti, personas kodu, kā arī var izvēlēties numuru tipu. Parastais ir bezmaksas, savukārt bronzes, sudraba un zelta ir maksas numuri, kur lieliski izskatās un tos var viegli atcerēties. Tālāk tev atliek izvēlēties numuru un tarifu plānu. Nākamais teksts nepieciešams kā apstiprinājums par to, ka esi iepazinies un piekrīt lietošanas noteikumiem. Un pēdējais, kas atlicis, ir apstiprinājuma kodu ievadīšana. Uz tavu e-pastu tiks nosūtīta vēstule ar saiti, uz kuras jāuzklikšķina, lai apstiprinātu reģistrāciju. Tev tas jāizdara 20 minūšu laikā. Pēc uzklikšķināšanas uz saites, tavs vienotais LV lietotāja konts jau ir gandrīz gatavs. Tev tikai divas reizes jāievada izvēlētā parole. Pēc paroles ievadīšanas un saglabāšanas tu automātiski tiksi savu virtuālā numuru vadības panelī. Lai turpmāk ielogotos, tev būs jāzina savus vienotais LV telefona numurs un paroli. Kā redz, vadības panelis ir vienkāršs un lietotājiem saprotams. Tikpat ātri, cik ieguvi savu jauno telefona numuri, var arī veikt maksājumus ar bankas vai kredītkartes palīdzību. Lai uzreiz varētu izmantot savu virtuālo numuru, to nepieciešams pāradresēt. Ja neesi veicis nekādu naudas iemaksu, to var izdarīt uz to valstu telefoniem, kuri vienotais LV mājaslapā norādīt kā bezmaksas, kā arī uz Skype kontu. Lai pāradresētu numuru uz reālu telefona numuru, tev tas jāievada ar visu valstu un reģionu kodu. Uzreiz pēc apstiprināšanas pāradresācija būs aktīva. Ja vēlies pats zvanīt uz ārzemēm, tad tev jāievada tā tālruņa numurs, ar kuru vēlies sazināties, un jāzvan uz savu virtuālo telefonu numuru, kas tevi pāradresēs. Savukārt, ja pats esi ārzemēs un vēlies, lai tevi var sazvanīt, tad šeit ir divi varianti. Dod draugiem savu vienotās LV numuru, kur pāradresē uz savu ārzemju pamattelefonu numuru, vai savu Latvijas reālo numuru pāradresē uz vienotās LV virtuālo, savukārt virtuālo uz ārzemju reālo numuru. Līdzīgi ir arī ar pāradresāciju uz Skype. Šajā gadījumā tev atliek precīzi ierakstīt konta nosaukumu un saglabāt iestatījumus. Lūk, parādīsim tev, ka pāradresācija uz Skype tiešām strādā nevainojami. Tāpat arī vadības panelī var redzēt izmaksas, zvanus un ienākošos zvanus. Ņem vērā, ka tavam vienotais LV kontam var būt piesaistīt vairāk virtuālai tālruņa numuru. Kā jau redzēji, ar vienotais LV var ļoti ātri iegūt savu telefonu numuru, kas būs lieliska, mobila un daudz lētāka alternatīva zvaniem uz ārzemēm un viesabunēšanai, kā arī konfidencialitātei. Ja tev ir radušies kādi jautājumi, droši uzdot tos komentāros un centīsimies uz tiem atbildēt pēc iespējas ātrāk.